Šomēnes jau otro reizi dodamies uz Cēsīm ciemos pie Jāņa Kļaviņa. Atgādinām, ka viņš ir invalīds, kurš par savu naudu uzbūvēja nobraukto no savas pirmā stāva dzīvokļa logu, lai tiktu uz ielas. Par to saņēma arī sodu, jo būvi redz atzina par nelikumīgu. Mēs Latvijas televīzijā ne tikai nolēmām sekot šim netaisnējam gadījumam, bet arī savācām naudu precīzi šīs soda naudas apmērā un nogādājām Kļaviņa kungam, lai viņam nevajadzētu maksāt no savas pensijas. Bet ar ko visa šī sāga ir noslēgusies vai noslēgsies, devās skaidrot Ines Supe. Pagājušajā nedēļā mēs jums stāstījām stāstu par pensionāru Jāni Kļaviņu Cēsīs, kurš jau gadiem cīnās par iespēju patstāvīgi izkļūt no savas dzīvesvietas. Šis stāsts ir aizkustinājis Latvijas sabiedrību un arī manas kolēģis šeit televīzijā. Tādēļ šodien uz Cēsī mēs dosimies ar patīkamu pārsteigumu pašam Kļaviņu kungam. Jānis Kļaviņš pēdējos 10 gadus pārvietojas ratiņkrēslā. Jau 3 gadus viņš cīnās ar birokrātiju, lai varētu patstāvīgi izmantot nobrauktuvi, kuru izbūvējis pats bez saskaņošanas būvvaldē. Līdz ar to nobrauktuvi skaitās nelikumīga. Turklāt pensionāram pēc mājas iedzīvotāju sūdzībām piespriests administratīvais sots par uzcelto būvi. Viņa ir likumīga manā skatījumā, kad es esmu uzbūvējis viņu, lai tiktu ārvidē un sociālā vidē. Tas ir mans mērķis un vairāk nekas ir. Cēsīs Jāņa kunga situāciju apspriež visi. Arī pats mērs vēlējās izteikt savu viedokli. Mēs esam spēruši to solu pretīm, ļaujot izmantot šo būvi. Noteiksim arī šobrīd, noteiksim tā pretēji varbūt likuma tādam visprecīzākajam burtam. Pēc 4. Studijas iejaukšanās Kļaviņa kunga kaimiņi savu viedokli par būvi ir mainījuši. Nedēļas laikā devuši savu piekrišanu, lai beidzot varētu nokārtot visu nepieciešamo dokumentāciju un būvi atzīt par legālu. No 36 dzīvokļiem 30 izsaka to, ka par Kļaviņam jātiek ārvidē. Mēs atceramies to, ka likums ir radīts priekš cilvēkiem. Tas nav kaut kas ļoti abstrakts. Likums ir radīts priekš cilvēkiem, lai mēs viņus varam, teiksim, aizsargāt, pasargāt un lai tiktu salāgotas visu cilvēku interesi. Jo šī mājā dzīvo arī citi cilvēki. Un arī viņiem ir savas intereses un savas, nu, vēlmes un savi, varbūt savi iebildumi attiecīgajā brīdī. Un tad pašvaldība ir tas, kas to mēģina sabalansēt. Noskatoties stāstu, Latvijas televīzijas kolēģi nolēma Jāņa kungu atbalstīt un viņa vietā samaksāt pašvaldības uzlikto sodu par nelikumīgo būvi. Nu, paldies, bija kolēģi, paldies. Es gribu teikt arī jums paldies, kad ar savu iniciatīvu jūs esat, nu, teikt, mums palīdzējuši kopumā visiem kaimiņiem, pašvaldībai, arhitektam spērt lielu soli uz priekšu, lai šodien jau mēs runātu par to, kā sasniedzam rezultātu. Jo tas, nu, tā konflikta situācija, teiksim tā, vai tā, nu tā, teiksim, kādā veidā atrisināt šo jautājumu, viņi ir ilgus gadiem. Un tagad, teiksim tā, mēs redzam, ka tas varētu notikt. Un par to es jums gribu teikt paldies. Man tik daudz zīt, tik daudz zvanā, kad man burtiski asaras birst. Jūs tikai jūtat to atbalstu? Ļoti, ļoti. Un ko cilvēki jums saka? Viņi saka, malacis. Viņi saka, Jāni, celies un ej. Celies un ej. Tas ir invalidus pārdotais teicens. Celies un ej. Pilsētas mēram tas dara tikai godu, nevis izvairīties no atbildības, bet atzīt nepilnības pašvaldības darbā. Tomēr nērtais jautājums, kāpēc šāda situācija ilgusi gadiem, paliek. Šī situācija liek secināt, ka, diemžēl, darbinieki nevēlas uzņemties atbildību. Viņiem ir daudz vienkāršāk slēpties aiz normatīvā regulējuma šauru un gramatisku izpratni, nevis situāciju risināt pēc būtības. Kāpēc? Tāpēc, ka tas ir grūtāk. Ir jāiedziļinās situācijā, ir jāmeklē risinājumi un daudz vienkāršāk ir pateikt, piedodiet, noteikumos ir rakstīts šādi un es neko nedarīšu, tā nav mana vaina. Cēsu gadījums ir kā skaudrs atgādinājums ik katram pašvaldības vai valsts iestādē strādājošajiem, ka zem katra likuma burta ir atrodama arī cilvēcība.